Pēc publiskās rezonanses lietu par kriminālu procesa izbeigšanu saistībā ar kādu vīriešu piekaušanu Daugavpilī vēlreiz nu jau izvērtē vairāki prokurori. Gadījums nonācis arī Saeimas juridiskās komisijas priekšsēdētāja redzeslokā. Plašāk stāsta Zandozo Balode. Šādi Līvai Samarēns izskatījās uzreiz pēc iznākšanas no slimnīcas. Otrs attēls no rīta pēc pamošanās. 4. Maija vakarā viņš saņēma ap 20 sitieniem. Pa galvu, pa seju, pa degunu viss asiņoja. Vēl ilgstoši pēc uzbrukuma viņš jūt nodarījuma sekas, nav atgriezies darbā. Bija vēl tas smadziņas satricinājums un es gulēju ilgstoši apmēram 3 nedēļas. Un pēc tam kļuva sliktāk un arī... Tā kā man ir diagnosticēti autiska spektra traucējumi, priekš manis tāda pieredze ir drusku smagāka, tā var teikt, nekā parastam cilvēkam. Līvais uzbrucēja iepriekš nepazina. Vīrietis uzbrucis Līvai seksuālās orientācijas dēļ. Viņš saka piekasīties, vai esam no LGBT pārstāvī, no rupjā valodā. Valsts policijas lēmums par kriminālu procesu izbeigšanu Līvajam bija ārkārtīgi nepatīkama ziņa. No kriminālu procesa izdalīts materiāls administratīvā pārkāpuma procesa sākšanai par maznozīmīga miesas bojājuma nodarīšanu. Noskaidrots, ka aizdomās turētājs cietušajiem nodarīs miesas bojājumus, nevis huligānisku motīvu vadīts vai ar mērķi traucēt sabiedrisko kārtību un mieru, bet gan personiskās attieksmes dēļ, un šīs darbības nebija vērstas uz rupju sabiedriskās kārtības un miera traucēšanu vai rupju un aizskarošu konfliktu izraisīšanu bez iegansta vai izmantojot maznozīmīgu iegansta. Šāds valsts policijas skaidrojums izraisīs plašu rezonansu nevien sabiedrības, bet arī vairāku juristu lokā. Saeimas juridiskās komisijas vadītājs Andrejs Judins par policijas argumentiem brīnās un nevar saprast, jo viņa ieskatā lietai būtu bijis jānonāk līdz tiesai par kriminālu sodāmu darbību. Šo lēmumu parakstīja policijas pulkvežu leitnants. Jūs saprotat, tas nav ierindas policijas tu domāšanas tad atspoguļojums. Diemžēl mēs redzam, ko doma policijas, nu, teiksim, arī vadība. Un skaidrs, ka, ja ir tāda domāšana, ja viņa neredz noziedzīgu nodarījumu pazīmes, viņa uzskata, ka tas ir vienkārši konflikts starp diviem draugiem. Nu, ja viņa šeit tā rīkojas, es pieļauju, ka arī citos līdzīgos gadījumos viedokļi var būt līdzīgi. Problēma ir dziļāka. Valsts policija gan norāda, ka šāds lēmums pieņemts pēc uzraugošā prokurora norādījuma. Ģenerālprokuratūra minēto situāciju pašlaik vērtē. Latgales tiesas apgabala prokuratūras prokurore, izmantojot amatā augstāka prokurora tiesības un pilnvaras, ir pieprasījusi konkrētās krimināllietas materiālus nekavējošas pārbaudes veikšanai. Pārbaudes rezultāti varētu būt zināmi šajā nedēļā. Zandozo Balode, Latvijas televīzija.